Desmit. Pieci, četri, trīs, divi, viens, starts, 500. Labā nulle. Uz kreisais divi aiz. Tavs kreisais divi aiz. Uz labais viens aiz. 150. No kreisais labā nulle aiz. 200. Kreisa nulle un viens aiz bremze. 40. Kreisais 4. Vēl 40. No kreisais labais 5 iekšā. 110. No labas kreisais 5 krustā. 200. Kreisa 0. 80. Labais 1 aiz koka. 50. Kreisais 5. Ja var griezt. 130. Labais 2 tramplīnā. Uz kreisais 2. 2 aiz. 20. Labais 3 aiz šaurs. 300. Galā labais 5 tupikā. 40. Kreisa 0. 400. Galā redzī balts. No labas kreisais 2 šaurs aiz. 20. Labā 0. 200. No labas kreisais 3 uz grantiem. 300. Labā 0 redzi uz tramplinu vidus plus plus. 200. No kreisās labais 2. 40. Labais 5 atpakaļ. 40. Labais 4 ciet. Uz kreisais 4 pozitīvs. 250. Tramplīns pa kreiso plus plus. Vēl 200. Labā 0. 80 tramplīns no kreisais uz vidu 5. Labais 3 bīstams. 200. Galā labais 4. 40. Kreisais 5 aiz lampas. 120. No labas kreisais 5 aiz rotorā. 10. Labais 5. 250. Kreisais 3 garš. 150. Labais 2. Uz kreisais 2 3 griežas ciet. 200. Ārā no mēža. Pagaidī. Jā. 2, 3 griežas ciet. Jā. 200 ārā no mēža. 300. Galā. Labais 4 iekšā. 80. Stop. 50. Laba 0.